Sveiki! Foršā Rundāls pils. Pusi ierakstīja, pusi neierakstīja, pusi sanāca, pusi nesanāca. Bet ir vērts visiem iegriezties. Te ir vērts baudīt. Te tiešām spēks no vēstures. Gribu šeit, laižiet iekšā, laižiet mani pie valdības kungiem! Nu, nāci, ja tu vēlies. Mēs tev laižam iekšā. Franču dārzu vēlāk apmeklēšu, tad, kad būs iespēja. Bet, nu, spēks un varenība un te ir. Ir ko redzēt, ir ko sajust un baudīt, tiešām. Ļoti skaisti. Tie, kas nav bijuši, mums vienreiz ir jāatbrauc. Vēl remonts notiekās. Vienreiz vajag atbraut, obligāti papētīt, izstaigāt gan iekšpusi, gan franču dārzu, gan zāli, gan vecos tērpus uzvilkt. Jā. Skaisti. Smuki tiešām. Jā, šī ir mana vasarnīca, jā, draugi. Gan jau aicināšu uz ciemos. Gan jau redzēsiet, atbrauksiet. Nu, ko vecam šādāk. Uz priekšu. Svarīgi. Tā. Pili var skaties no visām pusēm, bet viņi ir šausmīgi liela tā pils tiešām. Šeit noņemtu no zāla pagaidām, jo būs jaunas dekors. Jauna zālīte, jaunas puķes. Viss būs skaisti jauns. Pagaidiet, naudu jāiegulda no sākuma, ja? Te koki. Franču dārzs, ka būs iespēja parādīšu nākamreiz. Redziet? Skaisti. Jā, smuki. Kas taisa tā mūra noslēpums? Varbūt arī aizies mēs franču dārzu, nezinu, nezinu. Un šeit ir kaut kāda botāniskais dārzs. Koki iestādīti, un katram kokam ir sava šķirne. Nu ko, palasīsim, ko tas nozīmē. Te veido jaunu dārzu, jaunais franču dārzs būs. Tā, kas šitie pa kociņiem? Tā. Ničnera zemeņu sarkanais. Oho. Jā. Un šeit būs vecēm franču dārzam, noteikti jaunais franču dārs. Tikai viņas vēl maziņas ābelītes, jo tāpēc, kad tiek rādīts. Jā, smuki. Un tas viss atrodās pie pils. Jaunajā korpusā. Rudens svītrainais. O, arī jau ir. Cik maziņš un pilns ar ābolīšiem. Nu, tad ražīgs kociņš. Mas un ražīgs. Te baigi daudz tie Rundāls svītrainais skatos. Pelēkis, ilgan pelēkis svītrainais. Redziet, cik viņš liels tas dārs. Tas ir jaunais dārs, kas tiek iekopts. Pēc tam būs vecais dārs. Pulksenis var. Tas nozīmē jau četri. Četras reizes nozīmē. Gaidīšu nākam vasaru ciemos.
vākt ābolus, eiro 50 gabalā.